Re, viss ēters ir te! Laiks palūkoties muzikālajā pasaulē, muzikālajos ietvaros, ko tad šobrīd gatavs darīt dzirdētājs Igo? Un to mums palīdzēs uzzināt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Mēs šobrīd cienojamies pieminētā Igo, viņa radošajā telpā. Labrīt! Labrīt! Visapkārt šeit jums ir gleznas, keramika vai šī mākslas joma ir aizstājusi varbūt mūziku? Nē, nekas nevar aizstāt viens otru, var papildināt varbūt, un tā tas arī notiek. Kāds jums ir bijis pašam šis gads? Gads ir bijis, kā jau, ja mēs runājam par mūzika dzīvi, tad tāds, ka tev ļoti īsā laikā ir jāsakoncentrējas uz jaudīgām lietām, uz jaudīgu koncertu turneju, un pēc tam jābūt ir gatavam atkal uz kādu laiku, kad ir jābūt mierā, bet tajā laikā atkal var gatavoties. Kas jums ir palīdzējis saglabāt šo radošo garu? Patiesībā pašam ideja netrūkst un ir arī diezgan tāds labs draugu un sabiedroto pulks, kuri piespēlē idejas un piespēlē darbiņas. Vai jau zināt, vai jums būs gaidām arī kādi koncerti? Vai bijuši koncerti? Vai būs koncerti nākamgad laikam? Koncerts pirmais jau ir pēc divām dienām, tad vēl nākamais Norvēģijā, Oslo. Un tā kā šī ir būtībā noslēdzošā pēdējā diena, kad es šajā Ziemassvētku istabā vēl gaidīšu cilvēkus. Katram varēšu pastāstīt par to, kas šeit to, varbūt pat arī šo to nospēlēt. Kāds kopumā mūziķiem jūsuprāt ir bijis šis gads? Kopumā viņš ir bijis tomēr pozitīvs, neskatoties uz pārsteigumiem, kurus mums sagādā sabiedrību nevien Latvijā, bet arī pasaulē. Un es uz lietām skatos diezgan cerīgi, jo, nu, kā gan savādāk. Mums ir jātiek pāri visām likstām un bēdām, kas mūs piemeklē. Vai es jums varu lūgt iepriecināt mūs ar kādu pozitīvu skaņdarbu? Jā, ir ierakstīti vairāki skaņdarbi un nu pat savu ceļu pie klausītājiem Latvijas radio stacijās ir sācis mūsu ar Ēriku Upinieku radītais skaņdarbs. Manis acis ciet, varbūt kāds jau ir pamanījis. Bet tagad? Domā tagad? Jā, paklāsim. Saklausīju 5 melodiju. Paldies! Un ko jūs varētu novēlēt mūsu skatītājiem? Ko? Ko jūs varētu novēlēt mūsu skatītājiem? Nu, sāksim ar to, ka esam priecīgi šajās dienās un šo prieku un pozitīvo enerģiju, ko mēs viens no otru varam gūt, nesam līdz cauri visam grūtajam, un dažkārt arī priecīgajam.